Pirms 62 gadiem, 25. martā, padomju režīms no mājām patrieca un izsūtīja uz Sibīriju tūkstošiem latviešu ģimeņu. Par atceres dienu vairāk stāsta Judīte Čunka. Saltais vējš žāvē asaras uz daudzu vaigiem. Šī ir smagu atmiņu diena, saka tie, kuri bērnību un jaunību bija spiesti pavadīt izsūtījumā Sibīrijā. Mēs iedāmies sapūšu karpeļus un gojīm raušus no silēm, lai nenomirst padā. Dzīvojām Zemļenkās no sākuma. No pēc tam jau, kā jau latviešu citī, uzcēlā mājiņu. Un tagad mūsu vecumdienu stāds jau grib pensijas noņemt mūsu. Tas jau vispār ir absurds. 1949. gada 25. martā notika visplašākās represijas pret Latvijas tautu. Uz attālākajiem PSRS reģioniem izsūtīja 43 tūkstošus iedzīvotāju, tostarp bērnus. Vecā māte palika Krievijā, un es esmu dzimis tur Krievijā. Un tas mans svēts pienākums ir. Mamma un vecā mamma palika tur. Pirmā mēnesī mamiet jau nomira. Tāpēc es jau vēl, paldies Dievam, kruķījos kaut kā nebūtu. Tas bija visrakākais, ka mēs bijām jauni cilvēki, mums vajadzēja dzīvot kā cilvēkiem, bet tur jau bija, tomēr bija Sibīrija. Valdot asaras fotogrāfs Leons Balodis tver mirkļus topošo izstādēju par tautai nozīmīgiem brīžiem. Man vectēvu un tēvu brāli aiziet uz Sibīriju. Un tēvs un manām piecām māsām un es paspēju aizbēgt. Mēs abiem bijām sarakstā un mūsu abi bija aizbēgt. Komunistiskā genocīda upurus godināja arī deputāti un ministri. Tā kā valsts prezidents un premjers ir ārzemēs, klātesošos uzrunāja parlamenta vadītāji. Mums ar cieņu ir jāatcerās gan tie, kas krita. Ar cieņu ir jāizturās pret tiem, kas palika Sibīrijā, bet spēja saglabāt savu valodu, savas tradīcijas. Mums ar cieņu ir jāizturās un jāatcerās pret mūsu radiem un kaimiņiem, kas pēc smagajiem izsūtījuma gadiem spēja atgriezties, nesalausti un ar ticību. Jo bez ticības mēs nebūtu varējuši izdzīvot, bez ticības mēs nebūtu varējuši atjaunot savu valsti. Judīte Čunka, Dainis Lācis, Latvijas televīzija. Valdis Zatlers ir kļuvis pār pieredzējušu valstsvīru, kurš Latvijai kritiskos brīžos spējas pieņemt valstiskus lēmumus un savā darbā